pēc pagājušās nedēļas siltuma rekordiem laiks atkal ir kļuvis vēsāks un šorīt daudz viet sniegs uzsnīgs. Jā, un kādi laikapstākļi mūs sagaida šonedēļ, to mēs tūdaļ arī uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briču, kurš mums arī pievienojas šeit studijā. Labrīt. Jā, labrīt. Cik tad ilgi vēl būs? Uz zemes vai gaisā sniegs vai jauns nāks klāt? Sniegs kā vai būs? Nu jau lielākais ir nosnidzis. Lūk, kadri šorīt no Alūksnes, tepat mums blakus arī Rīgas kadri. Rīgā sniega nav, bet daudz vietas Ziemeļvidzemē, arī Kurzemē, Ventspils, Talsu, Tukumnovac ar 1-2 cm sniega un vēl priekšpus dienā arī turpinās snigt, bet turpmāk šonadēļ laiks atkal kļūs siltāks un droši var teikt, ka šī ir nedēļas vēsākā diena. Tā ir tā labā ziņa. No rītdienas tā tad jau mierīgi. Jā, palēnām temperatūra atkal kāps uz augšu, bet pēc tam, kad pavasaris ir tik ļoti laicīgi sācies, atceramies, jo februāra beigās lielākajā valsts daļā sniegs nokus, tad var tā subjektīvi šķist, ka tagad pavasaris ir mazliet piebremzējis, atkāpies, jo plus 10-14 grādu siltumu jau dabūt marta pirmajā pusē, protams, ka tīri sajūtā šķiet, ka nu jau tad... Šonadēļ vajadzētu kaut kāds 15-20 līdz marta beigām. Bet, ja skatās objektīvu uz skaitļiem, tad arī vakardiena bija gandrīz par 3 grādi, gandrīz pat par 4 grādiem siltāk par klimatisko normu. Arī šodiena būs pat mazliet siltāk nekā normāli marta vidū tam vajadzētu būt. Tā ka tas pavasars mums ir mazliet izlutinājis. Jau ir normāli, ka marta vidū vēl ir sniegs un vēl krietni vairāk sniega nekā tagad tie daži centimetri. Bet tātad turpmāk šonedēļ nokrišana gandrīz katru dienu kaut kādu parādīsies tiesā, ja vēl šodien sniegs, turpmāk tas būs lietus. Ceturtdiena, sestdiena izskatās ar tādām plašākām lietus zonām, bet, kā jau teicu, temperatūra ir tendence kāpt vēl. Tuvākās divas naktis būs ap nullīt, un tad jārēķinās, ka no rītiem ceļi slideni, varbūt mašīnai logi jāpaskrāpē no ledus. Bet nedēļas otrajā pusē arī naktis jau būs ar plus 1, plus 5, dažiet pat plus 7 grādiem, un pēcpusdienās 7-12 grādi, tā ka ļoti pavasarīgs būs laiks. Nu, uz svētdienu izskatās, ka varbūt kaut kādas vēsākas gaismas atkal mums varētu tuvoties, bet kopumā pavasarīga silta nedēļa, saule joprojām šeit gribētos tā mazlietiņ vairāk, diezgan mākoņēni būs nedēļa, bet tā ka pilnībā bez saules tā arī nepaliks. Nē, nu ļoti labi, darba dienā saule, brīvdienās atkal nedaudz vēsāks un lietatiņš. Bet vēl par svarīgo pagājušajā nedēļā pieauga arī ugunsgrēku skaits, gan kūlas ugunsgrēki, gan arī dzēsta pirmie meža ugunsgrēki. Par ko tas liecina? Nu, ir sauss. Tas ir skaidrs, ka sniegs ir ļoti ātri nokusis, nokrišņi nav bijis pārāk daudz. Statistika gan rāda, es jau citus gadus esmu stāstījis, ka diemžēl tas kūlas dedzinātāja, tā kultūra, darba spars ir tik liels, ka ir diezgan vienalga pavasaris ir slapš vai sauss. Skolas dedzinātāji atrod tās sausās dienas pa vidu, un tas ugunsgrēku skaits un apjoms katru gadu ir diezgan līdzīgs. Tas nekorelē ar slapjumu. Vieglāk ir ugunsdzēsējiem strādāt, ja ir tāds drīzāk sausāks pavasaris, jo ugunsgrēki nav tikai vienā vai dažās saulainās sausās dienās, kad jābrauc uz visām malām dzēst. Bet, nu, diemžēl jārēķinās ar to, ka sauss laiks turpināsies un tās dažas dienas, kad uzlīst, daudz mitrumu nemazina, jo gaiss ir ārkārtīgi sauss, atliek būt vienai dienai bez nokrišņiem ar saulīti, kūla atkal ir izžuvusi un ugunsgrēki diemžēl atkārtojas. Tā ka tur iepriecinošu ziņu īsti nevienam nav. Kūlas dedzinātāji diemžēl tur jāstrādā nevis mātei dabai, bet atbildīgajām iestādēm skaidrojot, varbūt arī ar sodiem. Bet vēl viena labā ziņa ir vismaz tā, ka šī ir pirmā diena, kas ir garāka par nakti. Jau? Jau, jā. Es domāju, ka vēl pēc dažām dienām kaut samisējās tas saugri astronomiskais kalendārs. Nē, šodien jau ir 4 minūtes diena garāka par nakti, un astronomiskais pavasaris sāksies trešdien, 20. martā, un nu, tas dienu garums, protams, arvien lielāks, bet, ja mēs skatāmies, cik saule ir augstu virs horizonta dienas vidū, nu, no tā arī atkarīgs, cik daudz siltumu mums tiek, jo saulīt augstāk, jo dienas vidū ir siltāks. Šobrīd mēs esam kaut kur otrajā pusē, un tad, kad, piemēram, septembrī ir saulainās dienas, tad mēs tās mēdzam saukt pat par atvasaru. Nu, ja salīdzam to tiešo gaismu, tiešo siltumu, kas nāk no saulītes, nu, protams, ka par nu, vasarīgu laiku šodien mēs jā, runāt nevarēsim. Bet, ja dienas vidū saulīte uzspīd, tad es domāju, ka pavasarīgs ir ļoti. Nu, tāpēc jau mēs arī gaidām augstākos grādus un siltāku laiku. Nu, būs. Virs 10 grādiem atkal šonadēļ dabūsim. Nu, paldies, mēs par tik jaukā ziņa. Paldies, Toms Brīcis, ar stāstu par laikapstākļiem.